Liepājas karostas ūdeņstorņu mākslinieku rezidents savas durvis ir vērusi jau 4. Vasaru. Tā ir iespēja nevien izbaudīt ūdeņstorņa vēsturisko arhitektūru un torņa iekštāpus, bet arī piedzīvot radošu mauru un ielūkoties dažādu mākslinieku ikdienas darbā. Katru sezonu ūdeņstornis kalpo par izbraukumu darbnīcu dažādiem māksliniekiem, un šorīt gleznotāja Līga Ķempe, Klaus Lūris un Gunta Lanta kopā ar tēlnieku rezidents kuratoru Egonu Perševiču ir arī pie mums studijā. Labrīt, labrīt. Labrīt, labrīt. Jūs visus redzēt. Jā. Egon, sāksim ar jums. Tiešām jau 4. Sezonu izdodas pavērt tad interesantiem plašāk šo mākslinieku varbūt ikdienas darbu. Kas ir tas būtiskākais? Mēs redzam arī fonā šo ūdenstorni. Kas ir tas būtiskākais? Tā aura, tā sajūta, kas vispār piemīt šim ūdenstornim? Tehniski tās ir ļoti ideāls telpas priekš gleznotājiem. Un tas ir arī iemesls, kāpēc ir tik viegli dabūt tos izcilos gleznotājus, jo telpas pašas pievilina. Man pat nav pārāk jāreklamē. Tur tāda atlase īpaši māksliniekiem nav jāveic vēl papildu. Vai tiešām... Ne, kā reiz man ir iespēja veikt šo atlasi. Jo ir daudz gribētāji. Jo ir daudz gribētāji. Tas ir patīkami. Jā, tā ir ļoti labi. Protams, ziņa apunāsimies arī ar māksliniekiem, kuri tad šogad pavērs vairāk šīs durvis līgā. Sāksim ar jums. Kas vislabāk raksturo jūsu personību, jūsu to māksliniecisko virzību arī un to ikdienas skatu mākslā? Nu, jūs varat tādu pajautāt, tādu ļoti globālu jautājumu grūtāk. Tāds vispārīgs, vai ne? Bet varbūt varat tā konkrēti arī pateikt. Es jau diezgan bieži arī to pieminu, kad es parasti glaznoju to, kas deg un galā. Un tad šobrīd arī atrodoties karostā, es tā kā mēģinu to Liepājas kaut kādu smaržu un skatu ielikt arī savos audeklos. Tā kā nekas jauns. Nu šobrīd tas, deg un galā jums ir Rīga. Top. Rīga, un nu, šeit, kā jūs nu, pamatājus... šorītu... glaznot. Es esmu dzimusi liepājniece, tādā ziņā man arī bija viegli nu, tur iedzīvoties, jo kaut kādā ziņā tas saknes jau ir, kas velk. Un tā kā tas arī palīdzēja tur iedzīvoties. Un, tā ir kaut kādā ziņā atgriešanās savās mājās, savās dzimtā vidē, bet karosti ir jauna vieta, kur es savākārt, kad es tur dzīvoju, tas tajā laikā bija slēgtā zona. Tad kaut kādā ziņā iepazīst savu dzimto pilsētu no cita skatu punkta. Jā, tā noteikti ļoti interesanti sajūta. Bet Gunta, kā ir ar jums, ko savā gan mākslinieku ikdienā, gan arī tieši savos darbos akcentēt un ko gribat uzsvert? Kas ir tas, vai ir kāds tāds kopīgs vēstījums, ko jūs gribat arī aiznest tālāk? Strādājas vairāk tā kā sevis pēc, savu aicinājumu pēc, bet mans galvenais iedvesmas avots ir cilvēki. Un es varu piekrist Līgai, kad es arī iedvesmojos no tā, kas ir man apkārt un kaut vai tā pati Liepāja un visu šī vasaras iesākums ir bijis tik ļoti aizraujošs un interesants, kad jā, es varu piekrist, ka man arī ir doma, jau dzīvojot tur uz vietas, ir jaunas idejas. Klaus ir ļoti labs modelis un es domāju, ka būs jauns darbs noteikti arī ar maniem kolēģiem. Jā, mēs ar viens no otru īstenībā ļoti labi iespaidojamies un mēs esam ļoti laba banda šogad. Banda, un viens no bandas lotikļiem arī Klaus. Jā. Kas jūs iedvesmo darboties mākslā, kas dominē jūsu tajā mākslas virzienā jūsu darbos? Nu, es jau ilgi periodā darbojos tādām eksistenciālākām tēmām, bet pārsvarā tā ir abstrakcija. Bet līdzīgi kā Gunta minēja, man arī ir figuratīvi darbi un tā robeža mēdz saplūst ar figuratīvu un abstraktiem darbiem. Kā ir būt par modeli? Kā mēs uzzinājām tikko, tā teikt, otrā nu, pusē. Nav tik tiešā veidā, cik varbūt kaut kāda doma, emocionālais vēstījums. Varbūt kas nāk iedvesmo. Pats pa modeli neesmu sēdējis un pozējis, tā kā esmu grūti atbildēt. Jums vēl ir puse vasaras, lai to izdarīt. Sanāca man Egons tā kā arī veido, tā kā šī Egona. Mēs pārējie arī gribam. Viņi pārējie greizsirdīgi. Man vasara ir aizņemt. Jā, man citam nekam neatliek. Vasara ir aizņemt. Bet kā tad ir tajā bandā? Tur nav tāda savstarpējā konkurence, vairāk tomēr tāda viens otra vērtēšana, tādā pozitīvā vai tomēr kaut kas, ko paņemt vai nu, varbūt nepateikt līdz galam otram? Kā ir šādiem māksliniekiem? Es domāju, mēs viens otru ļoti labi papildinam, jo mēs esam pilnīgi dažādi mākslinieki. Katrs savā stāvā. Jā, katram savu darbnīcu. Viens otru savā ziņā tieši tajā dažādībā. Tas ir ļoti interesanti. Jā, mēs ļoti dažādi. Tas bija arī tas sākotnējais iemesls, kāpēc vispār tāds karosts ūdenstornis arī tap un kāpēc viņš arī uzturās, lai piesaistītu Liepājai vairāk tos izcilos māksliniekus un lai nu,
bišķiņ uzbužināt tos māksliniekus, ļaut viņiem kopā sastrādāties un iedvesmoties vienam no otra. Jo man dzīvojot Liepājā, tas bija tas, kas pietrūka šīs komunikācijas ar visiem šiem te jaukiem māksliniekiem, kas ap Rīgu tomēr koncentrējās. Egons jau minēja, ka Tornis ir ideāla vieta mākslai, mākslas tapšanai. Un daudz gribētāk, kā mēs noskaidrojām, nav grūti dabūt, bet par grūti izvēlēties. Bet jūsu vērtējumā, kāda vieta mākslai ir Ūdenstornis? Oi, fantastiski. Mums visiem tā ļoti patīk tur dzīvot. Mēs jau spriedām, ka mēs varētu vienkārši pārvākties tur dzīvot. Jā, mēs nebrauksim prom. Viņi diezgan episki. Viņš saka, tāds cietoksnis milzīgs. Mēs tur pat uz vietas arī našņojam un no rīta mūsu ritmu odina ar tādu ļoti šērpu zvanu. Pie ārdurvīm mums jātais vārti vaļā un tāda sajūta ir. Kā to visu papildina apmeklētājs ar savu skatu, ar savu jautājumu, ar savu pārvietošanos tajā telpā? Pastāst par to safari. Nē, nu, apmeklētājiem, jā, tas ir tāds mākslinieks safari, kā mēs smējamies, jo tas apmeklētājs dabū redzēt mākslinieku viņa dabīgajā vidē. Un, mākslinieks drīkst barot arī. Jā, safari drīkst barot. Zooloģiskajā dārzā nedrīkst barot. Safari drīkst barot. Tā kā droši nāciet. Ko barosiet? Nē, mākslinieks. Jums šobrīd ir iespēja pastāstīt, kas jums vislabāk garšo. Lai zina, ar ko viņi iet barot. Uz rokastiem iet rudi. Ko paņemt līdzi? Tas atzinība no skatītāja. Tas baro vienmēr. Baro vienmēr un baros arī šajā gadā, es saprotu, līdz vasaras beigām var apmeklēt šo ūdenstorni. Ja? Jā. Līdz pat 1. septembrim, kad viss izslēdzās un visi aiziet uz skolu. Un vecāki rūpējās par bērniem, kas iet uz skolu. Un kamēr tas nav sācies, visi ir dabūjuši tagad atestātus, visi viņus ir apstrīdējuši un var droši nākt uz torni. Mākslinieki vienā dienā var izslēgt to mākslinieku pasauli tārtu. Īstenībā nē. Tajā tornī, kamēr es aizvācos no torņa prom, ir jau kaut kāds oktobra vīdes. Jā, gatavoties nākamā gada sesijai. Vai ne? Neko, lai daudz skaistu un radošu mirkļu, lai māksla top, lai māksla dzīvo. Paldies, ka šeit. Nāksim ciemos. Paldies.